Okay.
spēlē nenospēlējām pirmo ceturdaļu. Pirmā ceturdaļā mīnus 20 un šādās spēlēs, šādā pusfinālā ar tik spēcīgu komandu kā Jelgava, tas ir līdzīgs pašnāvībai. Nu, puiši, jāsaka puišiem paldies, nenolaid rokas, turpināja cīnīties, kāds arī bija mūsu uzdevums. Un jāsaka, šobrīd godīgs rezultāts 1-1 un visi izšķirsies piektdien. Nu, šodienas spēle bija apgriezt pretējais scenārijs kā Rīgā. Rīgā mēs sākām no mīnus 18. Tad šajā spēlē Turīgi sāk no lieliem mīnusiem. Nu, kadrā gadījumā visas spēles laikā notika asa cīņa. Turības treneris vēl spēlēt visiem spēlētājiem, taupot spēks pamatsastāvam. Priekš piekdienas droši vien, bet nu, kadrā gadījumā piedien būs ļoti grūta spēle, sevišķi no atjaunošanās, no fiziskās sagatavotības viedokļa.